Labrīt, labrīt, kolēģi, labrīt skatītāji, jā, visiem, kuri šorīt vēlās šķērsot šeit Dzirnavielu pie Turgeņa vielas, jāņem vērā, ka tā ir slēgta, un sarunai mums pievienojās Bereriks pārstāvis Andis Linde, labrīt, un sakiet, kas šeit šodien notiek un cik ilgi? Labrīt, tātad, kā jau redzat, mēs šobrīd sagatavojam būvlaukumu, esam šķērsojuši vai noslēguši Dzirnavielu šajā vietā pie Turgeņa Vabrenes ielas, un plānojam tagad, Pāris dienas būs sagatavošanas darbi, mēs gan frezēsim asfaltu, gan citas lietas, bet būtiskākais ir tas, ka mēs šonedēļ sākam montēt sijas. Sijas ir apmēram 23 metra garas un vairāk kā 36 metra tonu smagas, gan drīz 40 sijas, un sijas tad no šīs te malas līdz pat vecajam vecā tilta saglabātajai daļai, ko mēs nojauksim nākotnē, bet nu šobrīd tai vēl joprojām ir jātur dzelzceļa slodzi. Vai šis cementa mūris, ko mēs šeit redzam, vai tas nozīmē, ka pat to kursēs vilcieni? Jā, tieši šī ir Rail Baltica dienvidu mala. Šī atbalsts siena noturēs dzelzceļa uzbērumu, un pa to tieši gar malu brauks tātad Rail Baltica malējie vilcieni pa sliežu ceļu. Cik ilgi gaidām uz šī ierobežojuma, ka šeit būtu slēgta iela? Tad mums būvdarbiem, restīvi, mums ir jāsamontē šīs te laiduma sijas, tad ir jābetonē un arī izmantosim liederīgu laiku, lai šo te nevis visu ielu, bet, nu, teiksim, kaut ko no ielas darbiem arī skaidrs, ka piecās nedēļās mēs nevaram pabeigt šos darbus, bet mēs varam izdarīt tik daudz darbu, lai būtu droši pēc tam, satiksmē pāpakšu, tātad sijas būs nostiprinātas, iebetonētas un faktiski tā drošība nodrošināta. Kas notiks ar šo veco tuneli? Jūs pirms brīdiņa sacījāt, ka viņš ir celts 1912.–14. Gadā, vai tas tiks saglabāts? Nē, šo te vēsturisko pārvadu nav plānots saglabāt, jo teiksim, tas ir mūsu nākamais posms, kad mēs būsim pabeiguši šo dienvidu daļu. Un pārslēgsim visu vilcienu satiksmē šajā te jaunas būvētajās sekcijā, tad plānots, ka Eiropas dzelzceļa līnijas mums dos, teiksim, zaļo gaismu vai teiksim, uzdevumu pārvietoties uz ziemeļdaļu, un tad secīgi mēs nojauksim un uzbūvēsim tur jaunu konstrukcijas un visu dzelzceļa sistēmu. Vai šādi pat būdari kādi šai pusē tunelim gaidām ir arī otrpus tunelim un kad? Jā, tad, protams, lai uzbūvētu mums papriekš būs jānojauc, tad tās būs kāds 2-3 nedēļas, kad arī satiksme būs apturēta. Un tad, kad mēs nonāksim līdz stadijai, ka mēs varēsim būvēt, tad mums atkal nāksies apturēt. Bet tas varētu būt, teiksim, 27., 28. Gads, 29. Gads. Liekas nav vēl ilgi, bet man noteikti jums jāpaprasa, kā jums ir līdz šim veicies ar būvdarbiem? Vai viss norit pēc plāna? Jā, jāsaka, mēs varējām pagājušajā nedēļā atzīmēt jau vienu tādu posmu. Mēs nobeidzām tilta pār dzelzceļa tiltu pār Rīgas pilsētas kanālu siju montāžu. Mēs esam atvēruši pagājušajā nedēļā arī Lāčplēša iela pilnā platumā. Un plānots, ka to mēs vairs neslēgsim, izņemot vienu īsu brīdi, ka mums vajadzēs līnijas uzkrāsot zils. Un kā jūs redzat, arī šī te dienvieta siena tiek arī faktiski jau ļoti tuvu noslēgumam. Pašlaik betonējam pēdējā Titānika vietā un arī tas centrāla tirgas posms arī tuvies. Kas tad ir tas nākamais lielais izaicinājums? Nu, mums ir šoruden jāpabeidz Gogoļa ielas pārvads. Ja? Mēs esam šobrīd iznākuši tur no zemes, un līdz septembra beigām, oktobra sākumā mums jāizbetonē tad šī te pārvada visas kolonas un galsiena un laidums, lai mēs varētu pārslēgt satiksmi uz rietumu pusi, jeb tirgus Stokmanu pusi, un tad pabeigsim šī te pārvada betonēšana līdz gada beigām. Jau stacijas pusē. Šajā brīdī jums teikšu lielu paldies un atgādināšu vēl tikai visiem autobraucējiem un arī kājām gājējiem, kad Dzirnavielu šeit pie Turgeņa vielas šodien un arī turmākās dienas līdz vismaz 31. augustam.